Veselības ministrija daudz laika tērējusi obligātās veselības apdrošināšanas ieviešanai, lai uzlabotu sistēmas finanšu asins riti. Tomēr nu tā attapusies, ka nemaz nav masterplāna, pēc kura attīstīt valsts apmaksātos medicīnas pakalpojumus Latvijā. Tā nu izvēlētas četras jomas, kurās par 4,3 miljoniem eiro speciālisti tagad pētīs, ko un kur ārstēt par valsts naudu, kādā kvalitātē to darīt un kādas tam visam nepieciešamas iekārtas. Kā sadalīt 272 miljonus eiro? Veselības ministrija izlēmusi, ka pie Eiropas fonda naudas turpmākajos 6 gados varēs tikt vien 4 veselības jomas un izvēlējusies 4 prioritātes – sirds un asinsvadu saslimšanas, onkoloģiju, mātes un bērna aprūpi un garīgo veselību. Turklāt, lai šo naudu šiem mērķiem sadalītu precīzāk, gaidām spētījums par iespaidīgu summu – 1,3 miljoniem eiro. Es neuzskatītu, ka tas ir ļoti dārgi, jo tas ir detalizētās process, un jo labāka mums būs plānošanas fāze, jo arī racionālāk un efektīvāk mēs izmantosim šos līdzekļus. Veselības ministrija skaidro, ka tā sev par piemēru lūkojusi labklājības ministriju, kas pirms pāris gadiem Pasaules bankai lūdz izpētīt krīzes atstātās sekas uz Latvijas sociālo politiku un ieteikt risinājumus nākotnei. Tiesa gan veselības ministrijas finanšu ieceras ir iespaidīgākas. Piemēram, ekspertu grupas darbs katrā no 4 virzieniem maksās 325 tūkstošus eiro. Iecerēts, ka par šo naudu pētīs, cik smagas saslimšanas, piemēram, kuldīgā, ir jēga ārstēt par valsts naudu, kādas vairs nē. Attiecīgi plānojot arī tehnikas iepirkumus un speciālistu piesaisti, un tā par visu Latviju. Mums liet un smīniņi izraisa tas teksts, atklāt sakot. Es negribu izskatīties nepieklājīgs, bet mums tehnikas pietiek. Mums nav cilvēku. Nav kas strādā. Absolūti tirguma neatbilstošā atalgojuma dēļ personāls labākajā gadījumā pāriet uz privātos lektors, sliktākajā gadījumā uz ārzemē. Ar vieniem šādiem plāniem, jūs viņus varat rakstīt par miljonu, par 2 miljoniem, par 4 miljoniem. Rakstu darbus, es mīnu. Ne jau budžetu, bet rakstu darbus. Jūs varat tos plānus taisīt super neatkarīgus. No vislabākiem speciālistiem uzrakstītus. Viņi šeit nesaliek slimnīcās un laukos un reģionos, uz ko tas viss ir vērsts mērķi. Viņi nesaliek šeit uz vietām māsiņas, māsu palīgus, ārstus, speciālistus. Kuldīgas slimnīcā šobrīd trūkst vairāk specialitāšu ārstu, savukārt nepietiekamo kvotu dēļ uz atsevišķiem izmeklējumiem jāgaida mēnešiem ilgi, kā visur Latvijā. Ja rindas nenovērš, plānam ir risks kļūt par papīru kaudzi. Kuldīgas slimnīca šobrīd uzsver liek uz dienas stacionāru un ambulatoriem pakalpojumiem, kā arī dzemdību nodaļu. Atjaunošanu gaida virkni iekārtu, bet vai to turpmāk varēs darīt ar Eiropas fondu atbalstu, tas būs atkarīgs no veselības tīklu vadlīnijām. Bet uz kādiem tieši jautājumiem miljonu vērtiem dokumentam būs jāatbild, veselības ministrija uzdevusi noformulēt Nacionālajiem veselības dienestam, liekot atrast arī pētījumu veicējus. No sākuma bija ideja par naudas apjomu, un tad bija ideja par saturu, kas tur būs, jo šobrīd tikai notiek reālās diskusijas, cik detalizēti, kas tas būs par produktu, kas tiks saņemts pretī, šī analīze saucamā. Es redzu to strateģisko pieeju, to tīkli, es saprotu izvietojumu, sadarbību, resursu, saprotu ļoti detalizēti iedzīvotāju skaita prognozes, kurš reģions jāattīsta, pat nezinu, transporta infrastruktūra, piemēram, kāda ir pieejama, ļoti, ļoti tādu labu, es tur ieraugu uzreiz masterplānu. Tas gan vēl nav viss. Kad 1,3 miljoni šim pētījumam būs iztērēti, sekos nākamais, kam atvēlēti 3 miljoni. Izrādās, tik daudz naudas vēl vajadzēs, lai 4 svarīgākajām veselības jomām radītu vienotus kvalitātes standartus ārstēšanai un sarīkotu apmācības mediķiem, kā šo standartu sasniegt. Vai ir izārstēts, vai pacients ir apmierināts ar to, tas viss ir jāuzrauj un jāmēr. Un attiecīgi šos visus rādītājus, tos pamatprincipus mēs arī plānojam izstrādāt, lai mēs tālāk arī varētu precīzi vērtēt, kā mūsu veselības sistēma darbojas.
Nu, tad tas ir absurds. Kalngals nav iespējams kaut kādas četras nozeres, kaut kādās četrās jomās medicīnā pacients apkalpot kvalitatīvi un pārējās tad nekvalitatīvi. Man ir jautājums. Vai tiks revidēta esošā, kurā ir biezi un biezi dokumenti visās jomās, kas paredz ļoti augstas kvalitātes standartus un prasības, gandrīz neizpildāmas obligātās prasības. Dažādas vadlīnijas jau šobrīd bez maksas izstrādā ārstu profesionālās asociācijas. Tomēr ar to nepietiekot. Veselības ministrija neuzskata, ka tai pašai būtu jāpēta un jānosaka ārstniecības pakalpojuma attīstība. Ministrija, protams, ar saviem resursiem var izdarīt ļoti daudz, bet to jau arī dažādi ārzemju eksperti ir ieteikuši, ka piesaistīt trešo pusi kā neatkarīgi ekspertīzes sarežģīti jautājumu risināšanā, ka tas ir labs pārvaldības princips un te nav pretruna. Kas varētu būt pētījuma veicēji, šobrīd ir lielākā intriga. Pamatā mēs orientējamies uz šīm institūcijām – universitātes, zinātnieki, profesionālās asociācijas, kas varētu šo darbu veikt. Pat algojot ārvalstu ekspertus, tiem jāpiesaista arī cilvēki, kuri pārzina vietējo situāciju. Citādi var gadīties labs, bet nelietojams dokuments. Jebkurā gadījumā profesionālām asociācijām šie darbi varētu būt gards kumosiņš. Turklāt te rodas bažas vai caur šīm rekomendācijām. Nevar parādīties mēģinājumu lobēt nozars attīstīšanu sev vēlamā virzienā, kā tas nereiz gadījies iepriekš. Bet neviena cita ārstniecības joma, kas sevi nespēja ieraudzīt lielā četrinieka ietveros, nevar cerēt ne uz pētījumu, ne stām pārmaiņām vai uzlabojumiem, ne fondu naudu. Veselības ministrija gan mierina, ka ar šo četrinieku aptverts ap 80% no visām saslimšanām un uzsver, ka šāda plāna esamība ļautu izvairīties no tik bezjēdzīgas miljonu tērēšanas, kā savulaik Lūdzas slimnīcā, kuru pēc atjaunošanas būtībā slēdza.